Dienu visiem. Tiešām pārsteidzoši, ka šajā mūsu laikmetā arī par naudas lietām, ja mēs arī par tādu uzskatām Bitcoinu, nu jau zinot vairāk par citām tehnoloģijām, par viedtālruņiem, lietotnēm un vispārēj, ja, nekā mēs pieauguši cilvēki. Un tas ir fascinējuši, ja, jo likās, ka naudas tēma vienmēr bija tāda pieaugušo tēma. Un šodien tā mums saruna tiešām būs arī, kā jau, manuprāt, skolā tīpiski māca, ja, lai saprastu, kas notiek tagad, un lai savilktu paralēles un varētu prognozēt nākotni, jāsaprot, kā tas bija iepriekš. Ja. Un ja mūsdienās šobrīd nu, mums tiešām maksājumi ja, un naudas plūsmas palik, nu, teju neredzamas, tā kā manas prezentācijas nosaukumā, jā, tu vari izmantot stāvvietu, vienkārši izmantot un nedomāt par apmaksu, jā, jo apmaksa notiks automatiski, viss notiksies un pēc tam tieši tajā brīdī nekavēties, nevis kaut kādi rēķini nāks un tā tālāk. Jā. Tad, nu, jāskatās, paskatoties nedaudz atpakaļ, mēs redzam, ka, nu, vēl, pavisam nesen, jā, pirms 20-25 gadiem, viss bija savādāk. Un, protams, liela daļa maksājumu, jā, ko mēs veicām, bija skaidrā nauda, sāka parādīties, tikai parādīties pirmās banku norēķina kartas. Jā. Mēs nevarējām iedomāties, mums diezgan tipiski bija nākt uz banku filiālu un gaidīt rindā. Jā, tā bija, nu, tas bija pat liels notikums, es atceros, man studiju gados aiziet un atvert kontu. Un arī, nu, vēl pavisam nesen, liekas, naudas iemaksas bankomātas Latvijā bija liela inovācija. Speciāli arī sagaidot, ka noteikti kāds no jums atcerās šīs lietas, arī šeit saliku. Jā, tātad, kāds bija tas internetbanku laikmets? Jā, kāds bija tas sākums? Nu, diezgan tā var teikt, amizanti, ja, izskatās tas pirmās internetbankas un sistēmas, saudzinot ar to, kas šobrīd ir pieejams mūsu vietālrunos. Un tad, protams, nāca maksājuma kartas, ja, un saudzinoši īsā laikā maksājuma kartas uztaisīja, nu, teju revolūciju mūsu maksājumu ikdienā un mūsu maksājumu paradumos. Jāsaka gan, ka kartēm, nu, jau ir, es nekļūdos, vairāk nekā 60 gadi, jā, aktīvi kartas vispār parādījās, liekam, 60 gados un kopš tā laika aktīvi attīstījās, tā kā var redzēt, ka pēdējā laikā mēs arī kā karšu lietotāji nobrieduši līdz stāvoklim, kad esam gatavi atteikties no tās kartas fiziskās formas. Par labu aprocei, gredzenam, citai viedīrīcei, jā, un maksāt, un pat pieņem to, ka karte vairs var nebūt plastikāta karte, bet karte var būt virtuāla karte mūsu viedtālrunī. Un, protams, arī tie tiešsaistes maksājumi, ar kuriem kādreiz mēs varam iedomāties tikai internetu banku, jā, tagad pieejami arvien jaunos veidos. Jā. Un tas viss šobrīd daudz ērtāk ir pieejams telefonā, jā, vietālrunī, kur arī lietotnes, komercbanku lietotnes tieši piemērotas ņemot vērā mūsu maksāšanas paradumus. Jā, un mēs tur izvēlamies personalizāciju, ko mēs gribam redzēt, kādus kontus, kādas iespējas, vai mums interesē varbūt noguldījumu pakalpojumu vairāk, varbūt mums interesē mūsu kredīta stāvoklis. Tās lietas mēs atlasam, izveidojam skatu priekš sevis. Jā. Un arī attīstās jauni inovatīvi maksājumi pakalpojumu sniedzēji, ko kādreiz mums bija pavisam grūti pieņemt, jā, ka varētu būt arī ne bankas, jā, kuras pārvaldīs mūsu finanses. Bet tā visa attīstība, protams, nāk varbūt roku rokā ar arī drošības attīstību, un drošības attīstība, protams, tiek stimulēta ar drošības apdraudējumiem. Ja? Jo vairāk mēs kļūstam digitāli, jo vairāk mēs veicinām to, ka mūsu nauda vai tas fokus prāpniekiem ir mūsu nauda, kas stāv bankas kontā, nevis
kaut kādam zaglim, kurš grib ielūksties mūsu mājoklī un nozakt mūsu uzkrājumu skaidrā naudā. Ja? Un tas arī dabiski ja, veido šo drošības pasākumu, drošības instrumentu ceļu. Ja, ja kādreiz mums bija kodu kartas, sākumā tas bija daudzreiz lietojama kodu kartas, tad pēc tam bija vienreiz lietojama kodi, kodu kalkulātori. Nu jau Smart ID nav nekāda inovācija, cik ilgi gadus mēs to lietojam. Ja. Un, protams, vietā un attīstība ļauj arī par tādiem drošības rīkiem izmantot biometrisku autentifikāciju. Vai nu pirkstu nospiedumus, vai nu sejas atpazīšanu. Ja. Acu zīlītes un tā tālāk. Tā kā šīs lietas visi attīstas, lai varētu arī, lai piekļotu mūsu finansēm digitāli, ja, īrīt spētu tiešām pārliecināties, ka mēs esam mēs, bet nevis cilvēks, kas vienkārši ievada paroli vai kodu. Nu, protams, pēdējo laiku spilgtākā inovācija Latvijā ir mūsu zibmaksājumi, ja, tas, ar ko mēs ļoti lepojamies, tad, tas ir Latvijas bankas, var teikt, produkts, servis, ko mēs esam izveidojuši, izveidojuši ļoti progresīvi. Latvija bija pirmā valsts eirozonā, kas ievies palaid zibmaksājumus vismaz 3 mēnešus ātrāk nekā to sāk darīt arī citas valsts. Ja, un šobrīd zibmaksājumi ir pieejami ja, lielās bankas, izņemot pagaidām Luminor, te jāsaka atkāp tāda, ka vēl Luminor bankas klientiem pagaidām, bet palika pavisam nedaudz, jo gaidīt zibmaksājumi nav pieejami Luminor bankas klientiem, bet kopēja aptverēja pieejamība ir nu, jau vairāk par 90% Latvijas iedzīvotāji ir pieejami zibmaksājumi, ja, caur viņu Komercbankām. Ja. Un projekts nav Latvijas, nav vienīgi Latvijas, tas ir viss Eiropas projekts, eirozonā, tas projekts ir kopīgs, pastāv vienota tā saucama schēma, vienota noteikumu un tehnisko standartu kopums, kas ļauj tikpat vienkārši pussekundes laikā naudu aizskaitīt kā uz citu banku šeit Latvijā, tā arī citai uz citu banku, citam cilvēkam Eiropā. Ja. Protams, viņa bankai arī jābūt šajā te zibmaksājuma schēmā vienotajā, bet ja tā banka piedāvā zibmaksājumus, tad tas tiešām notiek ja, mazāk par sekundi. Nu, lūk, un šī gada sākumā mēs veicam iedzīvotāju aptāvi novērtējumu, ka vismaz katrs trešais iedzīvotājs lieto zibmaksājumus naudas pārskaitīšanai un skaidri apzinās, ka tie ir zibmaksājumi, ja, tad varbūt arī daudz lieto neapzināti banka piedāvā šo kā noklusējumu pakalpojumu un arī bauda šīs priekšrocības, bet nu, katrs trešais arī zina un ir pārliecināts, ja, ka viņš mēs zibmaksājumu un gūst no tā arī zināmas kaut kādas privilēģijas iegums. Pagājuši gadu ir apstrādāti 20 miljonu zibmaksājumu. Jau Latvijā notikuši tad banku klienti nosūtījuši, kas ir ārkārtīgi liels cipras. Tas bija ļoti liels kāpums. Un jau tagad apkopojot šī gada pirmā pusgada datus, mēs redzam, ka pa 45% salīdzinot ar pagājušā gada pirmo pusgadu atkal ir pieaudzis zibmaksājumu skaits. Jā, fantastisks pakalpojums, ko mūsu iedzīvotāji turpina izmantot. Uz kurieni mēs ejam ar to? Ejam uz to, kā visticamāk ja, ar laiku zibmaksājumu būs dominējuša opcija, tātad veicot pārskaitījumu internetbankā pēc noklusējuma, tas būtu zibmaksājums un tikai ja kaut kāds tur nianses aizdomīgs maksājums vēl kaut kas, viņi varbūt varētu pārcelt uz tā saucamo klīringu. Tas ir tas, kā mēs strādājam pirms 3-4 vairāk gadiem, kad maksājums starp dažādām bankām gāja vismaz dažas stundas un pat brīžiem ja, veselu dienu. Ja. Mēs šobrīd ejam prom no tā ja, un es vien vairāk populāri kļūst zibmaksājumu, kad maksājums ar bankām notiek sekundžu un pussekundes laikā. Šeit arī interesanti gribēju jums parādīt, nu, ja agrāk mēs tipiski uztveram, ka banku pakalpojumi ir pieejami bankas darba laikā un ar zibmaksājumu tā pieejamība kļūt 24/7 bez brīvdienām, bez kaut kādām uzturēšanas stundām, tad var redzēt, ja, kā mainījās arī cilvēku maksāšanas paradumi, jo bieži vien mums tas laiks, kad mēs varam to maksāt, paveikt, ja, samaksāt kaut kādas rēķinus, ir tieši ārpus darba laika.
vakarā, un aktivitāte vakaros ir salīdzinoši augsta. Ja, un mēs varam arī brīvdienas redzēt, tur vispār diezgan līdzīga aktivitāte ir visas gaišas dienas laikā. Un lūk, un turpinot attīstīt zibmaksājumu, mēs jau apzināmies, ka atkal ir virkne neērtību, kas paliek ar to zibmaksājumu. Ātrums, jā, tiek ienests, bet tāpat ir jāzina kontu numurs, jāatcerās vai jāprasa. Atkal, nu, tiešām jāsaprot, kura banka, uz kuru banku tu skaiti, vai tā ir zibmaksājuma banka, tad viss notiks ātri. Ja tā nav zibmaksājuma banka, tad jārēķinās, ka tas aizņems pāris stundas, varbūt tev ir citas iespējas, kā nauduņu nodot. Jā, varbūt tas ir pavisam neliels maksājums, ko varētu arī atdot skaidrā nauda, piemēram, par kopīgām pusdienām. Tā kā šis bija nākamais solis, kur mēs izveidojam šādu te zipsaišu reģistru. Jā. Zipsaits ļauj reģistrēt iedzīvotājiem ar savu banku, savu telefonu numuru, ja, sasaistīt ar kontu numuru, līdz ar to viņš kļūtu sasniedzams arī veicot maksājumu uz viņa tālruņa numuru. Ja. Mobila tālruņa numurs tiek reģistrēts un cits cilvēks maksātājs vienkārši telefonu grāmatā identificē šo personu, var veikt maksājumu. Tādā veidā banka pati neredzamā veidā ļoti ātri pieslēgsies mūsu reģistram, iegūs no tā attiecīgu kontu numuru, jā, saglabājot visu privātumu, jā, tur labais tik kontu numurs, un sagatavos maksājumu, kuru lietotājs faktiski ir veicis. Jā, un tad tas būs tas pats zibmaksājums, bet kas jūsu ērtībai inicēts, izmantoja tālruņa numuru, nevis saņemē kontu numuru. Un šeit mums arī veiksmes tās ir plašāks, tāpēc kā ar šo pakalpojumu mēs esam ienesuši šo pakalpojumu, šo foršu ērtību ne tikai Latvijas, ja, bankām un to klientiem, bet arī Igaunijas lielākajām bankām un to klientiem. Ja. Igaunijas lielākās bankas izmanto šo mūsu servisu, ar ko mēs ļoti lepojamies. Piedodiet tā. Un, protams, te varētu pieminēt, jā, un vēl nākotne būs, ka šeit neapstājās mūsu izstrādes. Jā. Mēs saprotam vēl, kur var tiekties, kur zibmaksājums var, tā teikt, aiznest, un kāpēc gan nebūtu iespēja tirdzniecības vietā atnākt un maksāt nevis ar karti, piemēram, bet ar zibmaksājumu. Jā. Aizskaitīt tirgotājiem, varbūt mazam tirgotājiem, kaut kur, nezinu, frizierim, jā, kāpēc gan ne. Bet par to tālāk. Nedaudz gribētu pastāstīt par riskiem, iedot tādu plašāku skatu uz lietām. Ja tad visforši attīstās ļoti raiti, ļoti ērti, kādus riskus tas iedz. Pirmkārt, jāsaka, ka ļoti samazinās skaidrs naudas izmantošana. Dabiski pandēmija šo tendenci ievērojami pastiprināja. Mums te jau tulīt būs arī šīs vasaras dati, bet var redzēt, jā, kā februāris bija pēdējais. Nu, tā tendence ir acim redzama un izskatās kā arī neapturam. Jā. Mēs ļoti strauji virzamies uz tādu bezskaidras naudas ekonomiku, ja to var tā saukt, protams, Ziemeļvalstīs tie ir 11%, tuvu 10%, bet arī mums tā tendence ir ārkārtīgi tāda strauja. Un kādi veidojas tad riska faktori? Pirmām kārtām, daļ tā, ka mazinās skaidrā nauda, tad samazinās arī iedzīvotāju un uzņēmumu piekļuvi centrālās bankas naudai. Ja? Viss pārējā nauda maksājuma ar kārtēm, tā ir Komercbanku nauda, ja, kas veido, tā nav centrālās bankas nauda. Ja, te ir varbūt nedaudz sarežģīti, izklausās, bet jānošķir. Ja. Ja jūs paņemsiet 10 eiro banku, vienmēr zināsiet, ka uz Latvijas banku atnāko tie ir 10 eiro. Ja. Tā ir tā vērtība, ko garantē centrālā banka. Komercbanku nauda, tad šīm varbūt principam vai šīm likumam nepakļaujās. Jā, emitents tai naudai ir Komercbanka, un tikai Komercbanka jums attiecīgi garantē, dot kaut kādas garantijas. Šādā veidā pieaug nacionālas drošības riski. Ja naudas aprite koncentrējās privātajā sektorā, tad dabiski nacionāla drošība
nu, riski attiecīgi pieauga. Esam arī salīdzinoši maza valsts, bet nu, skatāmies Eiropas tirgu, arī tirgus nav tādā ziņā dominējoši, jo tas, ka mums, kas mums Latvijā ir Visa, Mastercard kartes, tās dominē arī Eiropas maksājuma tirgu, un tas ir Amerikas kašu schēmas. Ja? Tātad, nu, faktiski mēs esam lielā mērā atkarīgi no šīm globālajām, bet nu, Amerikā bazētām kompānijām. Tāpat arī liela interese par Eiropas tirgu ir Amerikas tehnoloģiju gigantiem. Jūs visi zinat, noteikti esat dzirdējuši nu, par, gan par Amazon, gan par Apple, Google mēģinājumu izveidot kaut kādas savas finanšu sistēmas, jā, monetārus instruments. Viskaļākais, protams, ir Fed, kurš jau nu, pirms pāris gadiem paziņoja par to ambīciju izveidot savu digitālo valūtu, ja, kuru tagad saucās Diem, iepriekš Libra, ja, skaļi izskanēja pirmo reizi kā Libra. Un tad joprojām, ja, tā interese ienākt Eiropas tirgu ir liela. Nemazāka interese ienākt Eiropas tirgu ir arī Ķīnas finanšu tehnoloģiju milžiem. Un liela ambīcija arī bija Alibaba grupai, protams, tagad jau gan pandēmijas ietekmē, gan arī iekšējā konflikta risināšana, vai kā to var nosaukt, jā, tad Alibabai nav tie labāki laiki, jā, un izjūt arī spiedienu no Ķīnas valdības Alibaba. Bet joprojām šie riski saglabājas. Nu, un, protams, tas, ar ko mēs laikam, sākam mūsu sārunu, attīstās aizvien jauni, neregulāti. Nu, daži sauc to par naudas surogātiem, bet tā būtu godīgi pateikt, ka tie ir spekulāciju instrumenti, kuri kādreiz bija arī domāti, varbūt, un, ka varētu kļūt arī par naudu, ja tie ir kripto aktīvi. Nu, un atgriežoties pie tā, kāda tā ir tā mūsu nākotne, ja, kādas tehnoloģijas mēs izmantosim, vai tās būs kaut kādas kripto tehnoloģijas, vai es nezinu, sociotikli, vai kā. Viena un ļoti pirmā un vienkārša un acīm redzama tendence ir, ka aizvien vairāk attīstīsies e-komercija. Ja. Novērojam šobrīd pandēmijas laikos fundamentālu e-komercijas pieaugumu, ja. Pirms gada vēl e-komercija veidoja 9% no visiem karšu maksājumiem, tagad šī gada pirmajā pusgadā 13%. Ļoti strauji. Jā, kaut gan varbūt var teikt, nu, vasara bija, cilvēki sliecās maksāt, nezinu, ar lauku tirziņos, pirkt lauku labumus maksā, nu, pārsvarā jau atzīsim skaidrā naudu un tālāk. Jā, bet e-komercija tik un tā, Covid pandēmija bija ļoti būtisks stimuls e-komercijas attīstībai. Arī tehnoloģijas palīdz veicināt e-komerciju, tāpēc, ka, ja kāds iepirkās internetā, esot pamanījis, kļūst aizvien vienkāršāk. Ja? Tu esi internetu veikalā, tev parāda it kā tavas bankas, ja? Vidi, teiksim tā, pateicoties API, lietojuma programmas saskarnē, programming interface, ja, ļauj integrēt pie interneta tirgotā interneta veikalā šo te bankas vidi, ar kuru mēs maksājam. Ja. Joprojām droši, bet ārkārtīgi ērti. Mums nav jāpārslēdzas uz banku, nav jāveic kaut kādas aktivitātes tur, nav jāiet atpakaļ pie tirgotāja. Šī lieta attīstās ļoti strauji un turpinās attīstīt un kļūst par industrijas standartu. Ja. Pircējiem jāpaliek internetu veikalā un maksājumu jākļūst ārkārtīgi ātram un ērtam un tevi neredz. Ja. Un tad ir tas arī, ko es iezīmēju iepriekš. Domāju, ka daži ir novērojuši šo funkciju savās internetbankās. Tātad, kad jūs esat bankas klients un caur bankas lietotni, jūs varat pieprasīt naudu citam šīs bankas klientam. Ja, šis risinājums jau dažām bankām ir realizēts nu, tā saucamā iekšbankā, ja, starp šīs bankas klientiem. Kāda ir mūsu ambīcija šobrīd? Mēs
gribam izveidot un jau šo rudenu piegādāsim tirgus dalībniekiem, bankām, piedāvāsim servisu, kas ļauj šādus pieprasījumus nosūtīt starp bankām, ja? Bankām apmainīties ar šīm pieprasījumiem. No vienas puses var likties, nu, nedaudz paplašināja to funkcionalitāti, kas jau ir šobrīd. Ja? Tātad SEB bankas klienti var nosūtīt Svedbankas klientiem šādus pieprasījumus, un Svedbankas klienti tos spēs atvert un akceptēt un samaksāt. Nu, godīgi sākot, jā un nē, jo tas ir tikai pirmais solis, bet viņš paver ārkārtīgi plašas iespējas tālākā realizācija. Varat iedomāties, kā būtu, ja jūs veikalā varat visu salikt grozā, ja, un tirgotājs jums nosūta šādu maksājumu pieprasību. Ārkārtīgi forši. Jūs tikai apstiprinot. Jūs pat neejat uz ātrajām kasēm un nestāvat un nepikstīnēt tur neko. Ja. Tā kā paver ļoti plašas iespējas tālākai attīstībai gan attiecību uz e-komerciju, ja, kur varētu arī tāds pieprasījums nāk, gan arī uz fiziskām tirdzniecības vietām. Un... Kā jau, jā, šis nav saistīts, protams, ar vakcināciju un certifikātiem, kas varbūt arī sāpīga tēma un neviena nozīmīga, bet jāsaka, kvadrātkods nav jauna tehnoloģija. Āzijā plaši izplatīta un pirms daudziem arī gadiem mēģināts aktīvi viņu ieviest Latvijā, jā. Bet, nu, diemžēl atzīsim, jā, tagad varbūt popularitāti pēdējā laikā šī tehnoloģija ieguva tieši ar COVID certifikātiem, bet tā ir ļoti liels potenciāls. Jā. Potenciāls turēt šifrētā veidā ļoti svarīgu informāciju. Jā. Un, ja mēs runājam par maksājumiem, tad jūs varat redzēt šīs situācijas, jā, kā, piemēram, kvadrātkodā ir mūsu kaut kāds... vārds vai adrese vai konta numurs, kas ļauj mums mūs sasniegt. Tirgotājiem mēs šādu parādām, atļaujam mūs sasniegt, un viņš var atsūtīt mums pieprasījumu, ja? Balstoties uz to, ka mēs to kvadrātkodu esam nodemonstrējuši un dalījušies ar svarīgu informāciju, kas mūs identificē. Varbūt otrādi, varbūt tirgotājs pats atbilstoši mūsu pirkumam, izveido šādu kvadrātkodu, kur ir iešifrēta informācija par maksājumiem, mēs varam viņu viegli noskanēt un uzreiz mūsu lietotne tiks inicēts maksājums, kuru mēs tikai, kurš mums tikai jāapstiprinē ar pirkstu nospiedumu tur vai ar PIN kodu. Ja? Un viņš notiks. Tādā ziņā mēs atbrīvojam sevi vai tirgotāju no šīs informācijas ievadas, ja, atbrīvojas mūsu laiks, resursi, viss ļoti, ļoti ātri. Ja. Šo sistēmu var ieviest arī sabiedriskai transportā, benzīna tankos un tā tālāk, ja, daudz kur. Tā kā plašas iespējas, un es domāju, ņemot vērā, ka šobrīd tomēr, neskatoties to, ka tehnoloģijas ir attīstījušas, nekas labāks, efektivitātes ziņā, jo tas ir ārkārtīgi vienkārši izveidot kvadrātkodu, nekas labāks nav izdomāts. Un es domāju, ka mēs tuvākā laikā arī kvadrātkodu sāksim izmantot arī maksājumu jomā. Nu, un, protams, tāda nedaudz futuristiska tendence, kas arī uzņem apgriezienus, jā, nu, nezinu, vai skaitās šeit arī, ka cilvēki uztetovēs sev COVID certifikātus vai certifikātus vai kvadrātkodus, kas ļautu viņiem veikt maksājumus, bet nu, implanti ir tāda tehnoloģija, kas jau šobrīd pastāv. Ja? Tas čips, kurš sūtīs signālu, varbūt ļoti, ļoti maz. Ja? Kaut kādas neērtības noteikti tās ar laiku jau tur paliekot, ja, zem ādas neveidos, un, nu, daži cilvēki izmēģina arī šādu lietu kā implants. Kaut gan tādu, nu, mainstream tendenci, es domāju, tas vēl labu laiku negūs. Un tas, kas jau mums izbaudot varbūt ātrās kases, ja, bez kasēriem, liekas salīdzinoši forša lieta un vēl varbūt kādam liekas, ka tā ir tāda baiga inovācija, tad Amerika jau sen iet stipri tālāk, ja? Tur attīstās veikali bez kasēriem un kasēm. Un es domāju, es vienkārši neiekļauju video, bet ierakstot Amazon Go, ko var redzēt video, kāds tas koncepts izskatās. Ja? Cilvēks ienāk, viņu sensori atpazīst, un pateicoties varbūt kaut kādiem mākslīgi intelekta elementiem, cilvēks
var arī iepirkties, paņemt visu nepieciešamas preces, iziet un automātiski arī notiks maksājums, jā, kas nav tiks noņemt no viņa konta. Un šī tendence ir noteikti tāda ļoti spilgta nākotnes tendence, kas arī sagaida droši vien arī mūs visus. Un kāda ir tā nākotne? Iezīmējam šis tendence. Jā, Ameriku es minēju, bet nu, kā mums ir Latvijā, vai mēs esam diezgan progresīvi, varbūt atpalicē, varbūt mums nekā tāda nav. Un šeit man atbilde ir, ka tomēr mums ir diezgan progresīvi tā vide. Jā, mēs tehnoloģiju spējam izmantot. Jā, bet izskatās tas dažādi. Jā, diemžēl tas nav nenodrošina tādu mums vienotu pircēju pieredzi visās vietās. Jā. Kaut kur ir pašapkalpošanas skeneri, jā. Kaut kur populārs tagad pandēmijas laika bija Rimi Drive, jā, ka tu visi izdari internetu, bet, protams, tev preces pakalpojumu produkti jāsaņem fiziski, jā, tad tu piebrausi vienkārši iznes iedot tavu maisiņu. Tad ir arī, protams, stipri advancētāk kļūst šī pašapkalpošanās, jā, ka tu skenē preces ar telefonu, jā, tad tev nav jāvada, šīs ir kļuvis daudz vienkāršāks. Tu visu šīs darbības neatstāji uz pēdējo brīdi, jā, tu arī kaut ko var procesa laikā sagatavot nu, savam maksājumam, tā teikt, jā. Nu, beidzot, mēs varam biļetes arī telefonā nopirkt, jā, mums nevajag stāvēt rindā uz kasi, visu to var izdarīt. Nu, ārkārtīgi attīstīsies ir ēdienu piegāde, jā, tie, kas izmantoja kādreiz lietotnes, tad tur ir vienā vietā ir gan visi restorāni, gan visi informācija par piegādi, gan nu, paši piegādes nosacījumi, laiki, un, protams, tur pat to arī visu samaksā un atstāja arī atsauksmes, jā, kas ārkārtīgi. Ērti. Un nerunājot varbūt par visu, kas mums tagad attiecības transportu ir pieejams, jo ir ļoti daudz, kas attīstīs, un ir elektromašīnas, ir City B service, jā, mašīna nom, bet kaut vai to pašu boltu paņēmam atkal. Jā. Vienreiz piesaistījām karti un viss mēs varam aizmirst par tiem maksājumiem, mēs varam nedomāt par to, tad, nu, vai man būs nauda samaksāt vai nebūs, vai tur neapkrāps tas taksis vai kā. Jā. Viss ir vienā vietā, jūs varat izsekot, kur jūs braucat, vai gadījumā jūs nevet tur lieko līkumu, nevet tas taksis jums paņems tik, cik jūs apstiprinājat to darījumu, jā, un pat pēdējā laika parādījusies opcija, ka jūs varat arī tas dzeramnaudas atstāt, ja jums patika braucēt. Tā kā viss šīs priekšrocības mums tiešām sniedz tehnoloģija attīstība un neredzamā nauda. Jā, un degvielas uzpilde, nu, fantastiski iespēja, tu vienkārši piebrauc, aktivizē, uzliec, jā, kādu suku tu izmanto un uzpildi degvielu un brauc tālāk. Un tad par nākotni, un jūs visi domājat, nu kur tad būs tie bitkoini un par kriptovalūtām. Tātad pirmām kārtām varbūt jāsaka, kāpēc ir tik interesanta šī dīvaina nauda, ja? Un kāpēc jaunāka paaudze tagad ir tik zinoša par šo naudu. Jo laikam jāizšķir būtu tas, ka mēs šo naudu ceļu esam piedzīvojuši un gājuši, sakot ar skaidru naudu, un tad tā nauda kļuva aizvien vairāk digitalizēta, un viņa šobrīd arī vēl nu, vairāk tiek digitalizēta. Kad mēs runājam par kriptovalūtām, par kripto naudu, tā ir nauda, kas dzimusi digitālajā pasaulē, kas nauda, kas dzimusi internetu, un viņa patiesi ir digitāla. Ja? Un varbūt tāpēc viņa tāda tuvāka un saprotamāka šī jaunai paaudze, kur arī ir nu, tā diezgan digitāla paaudze. Kur palk uzreiz no principā ar to vietu tālruni vai citiem gadžetiem. Ja? Tā kā tā ir tā galvena pazīme, kas atšķir visas šīs digitālas naudas, ja, no tās naudas, ko mēs esam pieraduši lietot. Ja? Un viena lieta ir kriptovalūtas, ja, kuras attīstījās varbūt ar tā nu, tendenciozu mērķi kļūt par nākotnes naudu,
interneta nauda bez robežām, bez regulātoriem, bez uzraudzības, unikāla monetāra sistēma, bet ar laiku tas nav īstenojies, jā, jo laikam nu, neviena monetāra sistēma nav ideāla, un konkrēti šī Bitcoinam izrādījās arī ar daudzām varbūt kaut kādām negatīvām sekām, bet nu, vislielākais faktors ir, protams, cilvēks un tā vēlme pēc vieglās naudas padarīja Bitcoinu nevis par nākotnes naudu, bet par tādu spekulāciju aktīvu, kuru visu laiku pērk un pārdod tikai ar vienu mērķi, ja, stimulēt viņu izaugsmi un gūt peļņu no tā, ja, no spekulācijā. Jā, ir citi kriptoaktīvi, ir tāds kriptoaktīvs, kas saucas Ether uz Ethereum platformas bāzes, viņam ir nedaudz cita bāze, viņš ir arī tāds natīvais instruments savā tehnoloģijā, bet ar citu mērķi, un nu, ja mēs tādam runājam par viņu ilgspēju un potenciālu, protams, tehnoloģijas potenciāls ir plašs, ja, un daudzi runā, un es domāju, es esmu dzirdējuši par bloķēdes tehnoloģiju un tās potenciālu, ja, tas ir jauns, drošs datu glabāšanas, datu struktūrošanas veids, tad no šāda aspekta, šāda te kriptoaktīva, kas veidot varbūt ar tādu mērķi attīstīt tehnoloģiju un būt tikai kā palīgi instrumentam šīs tehnoloģijas realizācija pieņemšanā, nu tad es teiktu, ka tiem instrumentiem ir lielākas iespējas varbūt palikt uz ilgu laiku un attīstīties, bet nu, no tehnoloģiskā viedokļa nevis kā nākotnes naudai. Un mēs visi zinām, ka arī šīs vieglās naudas varbūt iespēja padarīja Bitcoin par ārkārtīgi populāru, bet 2017. gada beigās, kad daudzi apdedzinājušies, šis kripto tirgus piedzīvoja krīzi un bija fundamentāls kritums, arī Bitcoin cena daudz zaudēja naudu, tad, protams, arī tā atraktivitāte stipri mazinājusies un tagad jau par Bitcoin, nu, nerunā, visi saprot, ka tas ir ļoti svārstīgs, jā, var zaudēt ļoti daudz un te visu arī vienā, nu, dažās dienās. Un pēc tam arī, protams, parādījās šī tendence izveidot kriptovalūtu, bet kura būtu tāda stabilāka, jā. Un tad mums parādījās virkne iniciatīvu, kura mērķis bija uzkrāt vai kriptovalūtu balstīt uz nu, naudas un aktīvu segumu. Ja? Nolikt bankā depozītu un attiecīgi nu, formāli balstot jaunas kriptovalūtas laidienu uz šo depozītu, tad nodrošināt, ka viņu nu, tā uztver kā stabilāku, ja, ka viņa vērtība tik nesvērstās, jo rodas varbūt nedaudz iluzora sajūta par to, ka nu, šī ir stabila, šī kriptovalūta ir garantēta ar to naudu, kas stāv. Protams, nu, vienā dienā tur tā nauda var no bankas konta pazust, tāpēc ka neviens regulātors nepiespiež to nodrošināt vismaz pagaidām. Ja. Bet bija arī tādi ierosinājumi, un Libra arī pretendēja kļūt par tādu stabilo kriptovalūtu, par kuram es jums stāstu, ja? Stable coini, mēs tā kā nosaucam viņus par stabilām kriptomonētām. Un, protams, ja mēs runājam par nākotni šeit, tad es gribētu atgriezties pie iepriekšējā slaida, ko jūs rādīju, kas ļoti labi iet kopā ar to video, ko manas kolēģi jums rādīja. Kamēr regulātori mēģināja, domāja un centās izdomāt veidu, kā kontrolēt, jā, nu, šo visu pasākumu, tad, protams, bez krīzēm, kritumiem un kāpumiem tagad ļoti liels spiediens uz kriptovalūtām ir tieši saistīts ar šo zaļo virzienu vai zaļo domāšanu. Jā. Ārkārtīgi liels spiediens, dēļ tā, ka patērē daudz enerģijas, jā, tie kalkulācijas algoritmi, jā, kas absolūti nav ilgspējīgi priekš nu, finanšu sistēmai, ņemot vērā, kādas tehnoloģijas šobrīd pastāv, nevajadzētu
tik daudz enerģijas patērēt, ja, lai nodrošinātu naudu. Nu, lūk, un tad mēs ejam tālāk, es šeit nevarēju neminēt, bet ļoti ātri. Tehnoloģija, kas ir kriptovalūtām apakšā, viņai tiešām ir potenciāls. To nevar nolikt, un pēc būtības ar šo tehnoloģiju var digitalizēt teju visu. Ja? Jebkurš aktīvs var būt ienes digitālajā vidē. Un es domāju, daudz no jums lasīja, ka kāds tur savu pirmo tvītu ir digitalizējis, padarījis par tokenu. Ja? Kāds ir savu ierakstu, kāds ir gleznu padarījis par digitālu tokenu. Tātad šīs ir procesi, ir iespēja ienest šo fiziskas vides objektu, ja, digitālajā pasaulē. Ja? Un tad tur var būt dažādi. Ja? Tur nu, principā tas pārsvarā šobrīd nu, populārākais virziens attiecās uz mākslas darbiem, bet viņi saucās neizvietojami tokeni, tā kā pret kā bitcoins, pret naudu vai pret citām kriptovalūtām, to tik viegli nevar samainīt. Ja? Viņš arī ir unikāls tokens, ja? Tas ir tas žetons, kas apliecina, ja, digitālu kopiju kaut kādam fiziskam objektam. Un viņi plaši attīstās, nezinu, kas no tās sanāks, ja, jo pagaidām žetons, kas izveidots vienā platformā, ja, viņš arī tur paliek, tā kā viņš tādā ziņā nav sadarspējīgs, tu tik viegli nevari viņu nodot jebkuram cilvēkam tur pasaulē, ja, ir nepieciešamas tehnoloģijas, ja, vienas platformas ietvaros, tas, protams, ir iespējams. Bet tas jau var aiziet prom no naudas tēmas, atgriežamies. Ja. Nu, un visam tam stāstam beigās, tātad, ko centrālās bankas dara. Un var dikti ilgi stāstīt par tiem iemesliem, kāpēc mēs tagad sākam runāt par centrālo banku digitālo valūtu. Jo viens no iemesliem ir, protams, jūs redzēt, ejam prom no skaidras naudas, mums vajadzētu centrālās bankas naudu, kurai mēs uzticētos, ja, kura būtu visdrošāka, bet tai pašā laikā atbilstušai pazīmē, ja, ka mums vajag naudu, ja, ko varētu izmantot digitālā pasaulē, digitālo valūtu, ja, kas ir varbūt kriptovalūtām un nav šobrīd skaidrai naudai vai banku komercbanku naudai. Otrs ir arī ģeopolitiski aspekti. Nu, attīstās citās valstīs šīs virziens. Nu, kā būtu, ja Ķīna nu, jau palaida digitālu juāņu, Indija paziņoja par digitālas valūtas emisiju un daudz citas valsts strādā pie tā. Tā kā minos mēs nevaram šeit atļauties nogaidīt vai atpalikt. Ja? Un tas jautājums, vai digitālais eiro būs, tad citējot mūsu prezidentu, bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku, jāsaka, ka būs. Noteikti būs. Ja? Tā ir diezgan acimredzama un dabiska tendence. Vēl pirms es atbildēšu uz jautājumu, kad būs, ja? Tad gribētos arī šeit jums vēlreiz paskaidrot, kā mums viss tas lietas sastrukturējās. Ja? Vai centrālā banka būtu centrālo banku kriptovalūtu, nu, daļēji varētu teikt arī jā, kaut gan mēs liecamies nu, to tiešām definēt, ka tā ir centrāla banku digitālā valūta. Jo vairāk, ka mēs nezinām, vai tiks izmantoti kripto algoritmi, kriptēšanas algoritmi vai arī kādi citi, vai apakšā būs bloķēdes tehnoloģija, varbūt tas būs vienkārši centrālais reģistrs. Jā. Tā kā bloķēdes tehnoloģija vienkārši ir tajā apakšā ir izkliedēta datu bāze. Jā. Katrs pie sevim tur datu bāzes kopija, un ja gadījumi tā nobrauk, tad tu vari pēc tam no cita arī validēt un atjaunot šo datu bāzi pie sevim. Jā. Centrālās bankas tur šo naudas turētu šo naudas reģistru pie sevi tavās rokās. Un tad mēs runātu par to, ka mums kā centrālajai banka būtu ne tikai skaidra nauda, bet arī šī digitālā nauda, centrālā banka, digitālā valūta. Ja, vai nu tās būtu kriptomonētas, vai tie būtu tokeni, nu redzēsim. Un faktiski mums ir divi scenāriji vai divi gadījumi, kā mēs to naudu varētu veidot. Ja? Vai tā ir ikdienas lietošana, ir retail, ja? Mazie maksājumi, vai tikai pieejama, piemēram, kaut kādu lielu tirgus dalībnieku norēķinus, un tā ir wholesale.
centrālo banku digitālā valūta. Ja? Un ja mēs runājam atkal par mūsu tādu ikdienas iespējām izmantot šo digitālo valūtu, tad atkal nu, ir dažādi varianti, par kuriem vēl nav izlemts. Tā sistēma varētu būt ļoti līdzīga kā pašlaik. Mums ir konti, ja tad katram cilvēkam būtu digitālie konti centrālajā bankā, vai arī būtu instrumenti, kas ļautu mums šo naudu turēt un izmantot tāpat kā banknotes un monētas. Vienkārši tas būtu digitālas banknotes, nodrošinātu anonimitāti, ja, zinām mērā, un glabātos, nu, es nezinu, var kā plastikāt kārtēs, bet droši vien arī jau mūsu viedierīcēs maciņā speciālē. Un tad noslēdzot šovasar, pavisam nesen jūlijā bija pieņemts lēmums uzsākt apmēram 2 gadu izpētes fāzi par digitālo eiro. Tātad šī digitālā fāze, tai mērķis ir apkopot informāciju, veikt izpēti, lai tas beigās pieņemt lēmumu vai ieviest vai neieviest digitālo eiro. Ja? Un ja mēs tā jūs mēģināsiet saprast, nu tad, kas tālāk, tad mēs runājam kopumā par nu, vismaz 5 gadiem. Ja lēmumi ir pozitīvi, ja izpēte nav aizkavējusies, tad apmēram 5 gadi līdz mums ir digitālais eiro. Ja? 2 gadu izpētes fāze, tad apmēram 3 gadu ieviešanas fāze, ja, ja izpētes fāzes noslēguma tiks pieņemts pozitīvs lēmums. Kā jau minēju, mēs uzskatām, ka digitālais eiro ir loģisks posms centrālās bankas produkcijā. Mums no tā nav kur tikt, bet izaicinājumi ir acīm redzami. Ja. Aptaujā, kas bija veikta, apmēram 40% aptaujāto norādīja, ka viņam ir svarīgs privātums, lai digitālais eiro nodrošina tikpat tādu pašu privātumu līmeni, kā nodrošina skaidra nauda. Ja. Un tas ir liels izaicinājums. Digitālajā laikmetā jau, nu, kas nav anonīms, ja, nu, privātumu varbūt nodrošināt ar dažādiem instrumentiem, bet tas ir liels izaicinājums. Tāpat, protams, arī drošība un universāla izmantošana. Nu, lūk, tas bija mans stāsts. Vēl bija, ieslēgšu sevi, vēl bija liela interese no jums par kriptovalūtām, tad varbūt, ja kādam ir jautājumi, gatavs atbildēt, bet tiešām rezumējot arī šo kriptovalūtu tēmu, gribētos pateikt, ka pagaidām nav redzami apsvērumi, jā, vai faktori, kas liecinātu par to, ka kriptovalūtas pēkšņi varētu sākt dominēt, sākt strauji attīstīties. Jā. Mēs redzējām zinām frustrāciju pēc krīzes, 8-9 gada krīzes, kad parādījies attīstīs bitcoins, un uz tām jūtām arī, protams, bija tas vērojums vilnis, kad kriptovalūtas kā tāds antitendence vai kaut kāda pretēja tendence mēģinot radīt kaut ko pretstatā tradicionālajai finanšu sistēmai, kas, nu, atzīsim, arī failoja tajā brīdī. Tas arī bija tas galvenais motīvs un stimuls. Ja, šobrīd mēs tādu neredzam, un nestabilies laikos, protams, cilvēki, un arī kas piedzīvojuši Bitcoin krīzi vai tiešām bija apkrāpti ieguldot kriptovalūtas, viņi, protams, tagad turās pie tā tradicionālā, ja, pie tā droša. Un tāpēc es arī iepriekš fokusējos, ka tā lieta, ko mēs jau faktiski esam aizņēmušies un turpinam attīstīt no kriptovalūtām, ir tehnoloģiski aspekti, kas nenoliedzami ir inovācija un kuriem nenoliedzami ir pielietojums.